Re, viss ēters ir te! Skatītāju vērtējumam nu tiek nodots divu mūsu jauno horeogrāfu Elzas Lēmans un Antona Freimana veikums paleta mākslā. Hamlet tēmai pievērsies Antons Freimans. Kādēļ šāda izvēle? Gribējās izaicinājumu, gribējās izdarīt kaut ko, ko pēc tam būs tā kā bail iztaisīt. Un es domāju, ka manai jaunībai varbūt piedos to, ka es tik vaļīgi viņu interpretēju. Rahmaninovs ir tas liriskais, romantiskais, tas, kas patīk visiem. Un Inda Leimana ir tas jaunais eksperimentālais tās, kas pliež tā uz pilnu programmu. Ja? Es īstenībā ļoti sevi jūtu to Hamletu pats es. Antonam ļoti laikmetīga horeografija arī. Uz riska robežas tāds viss kustības, tāds ļoti grūti nostāvēt kājām. Es ļoti liela pieredze tieši. Pie Antona man ir Ofēlija, ļoti gaisīga meitene. Tu jūties brīvi, tu lido un tas kostīms vēl pieliek savu. Un tiešām tu esi tā kā rēks, tu esi gaisīga un tiešām ko vēl labāk var vēlēties. Elza Leimana, izvēloties Imanta Ziedoņa krāsainās pasakas, atgādina, ka daudzu pazīstamo lielo klasisko baletu kodos taču arī ir pasakas. Es ceru, ka mēs sajūtam šo Imanta Ziedoņa maģiju un krāsu, kas reflektē uz kādu attīstības posmu baletā, baleta vēsturē. Palēkā meitene kā tēls, kā cilvēks, kā cilvēka pašapziņa un spēks un par cilvēka turbulencēm, drāmām, vientulību un saprašanos. Radošā komanda, vienkārši pasakaina. Tas bija tiešām lielākais izaicinājums šī garā ceļojuma laikā, tiešām pusotru gadu, saglabāt fokusu tiešām uz to, piedzīvot šo vakaru, kā tas notika šovakar. Patiesībā iedvesmojoši būt šajā vidē un redzēt tā kā, to darba ētiku, to vispār to disciplīnu un tā kā, cik liela ir tā arī uzticēšanās citiem. Elze, viņas kaut kādas sirds gudrība un tā iekšējā dzirds par to, kā rada mūziku šie džentlmeņi. Pēc mani novērojumi mūziķa dzīve ir tīrā izpriece ar dejotāju dzīvi. Mums ir tikai asars, viņiem es viedri un asars. Baleti pirmizrādi tiešraidē skatām arī kultūras centros Daugavpilī, Gulbenē, Limbažos, Ogrē, Preijos, Siguldā, Talsos, Tukumā un Ventspilī. Maija Amoliņa, Ērgs Kraiņevs, Latvijas televīzija.